Aizvadītajā nedēļā Jēkabpils stadionā notika vērienīgs sporta pasākums. Olimpisko čempionu Ineses Jaundzemes un Jāņa Lūša kausu izcīņas čēpa mešanā. Šoreiz sacensībās uzstādot jaunus sezonas rekordus uzvarēja Madara Palameika un Vadims Vasiļevskis. Madara Palameika jau pirmajā metienā sasniedza sacensību rekordu – 62,02 metrus. Šis rezultāts līdz dāmu sacensību beigām palika nepārspēts. Par gandrīz 10 metriem atpalika juniore Līna Mūze, šķēpu raidot 52 metru un 81 centimetru attālumā. Savukārt trešo vietu izcīnīja Kristīne Buša, viņas rezultāts – 48,77 metri. Vīriešu konkurencē jēkabpilietis Vadims Vasiļevskis uzvarēja ar 82,94 metru tālu raidījumu. Otrais palika ventspilnieks Ancis Brūns, kura mestējas šķēps sasniedza 79,35 metru atzīmi, bet trešais – čehs Jans Sirovatko ar rezultātu 76,23 metri. Vīriešu konkurencē labāko desmitniekā iekļuva vēl viens jēkabpilietis Andrejs Bita. Šķēpus sacensībās raidīja arī bērni un jaunieši B, C un D grupās. Labākie rezultāti šajās grupās jēkabpiliešiem – C grupā meitenei Lainei Donātei 3. Vieta, Lindai Lupgānei 11. Vieta, bet Alisei Lakijai Širvei 17. Vieta. Savukārt B grupā meitenēm – Paulai Ābelei 8. Vieta, Ilzei Loķei 10. Vieta, Artei Lapiņai 15. Vieta, bet Mārei Kalniņai 17. Vieta. Savukārt C grupā zēniem vienīgais sportists no Jēkabpils Uģis Upmalis ieguva 8. Vietu, savukārt B grupā Pēterim Lazdiņam 12. Vieta. Jauniešu konkurencē jēkabpilietis Melita Vidējā, Kristīne Bita, Ruta Paužole un Justīne Ābola ierindojās attiecīgi 8., 10., 11. un 14. Vietā, bet Māris Ravžājevs jauniešu konkurencē palika 10. Mēs gribētu sākt ar krokari izteikt pateicību jēkabpiliešiem, kas uzņēmušies organizēt mūsu kausa izcīņas sacensības, un kā šodien to rāda, šī sacensība organizācija ir ļoti veiksmīgi un rezultāti labi. Protams, kad ne tikai Vadims ir sācis Jēkabpilī savu sporta šķēpmetēju gaitas. Pazīstamākais šķēpmetējs no Jēkabpils ir tieši Vadims Vasiļevskis, kurš 2002. Gada vasaras olimpiskajās spēlēs Atēnās izcīnīja 2. Vietu, bet Pekinas olimpiskajās spēlēs palika 9. Čempionu Ineses Jaundzemes un Jāņa Lūša kausa izcīņa šķēpa mešanā, kuru laikā leģendārie sportisti popularizē šķēpmešanu, jau 16 gadus notiek dažādās Latvijas pilsētās.